Ir viens sportovietis pasaulē, kurš ir ļoti populārs. Visi viņu sauc par sporta karali. Karalien ir vietlētika, karalis ir viens cits sportovietis, droši vien zināt kurš. Bet viņš jau raksturīgs ne tikai ar sportu, bet arī ar aktieru mākslu, kā mēs bieži to gribam teikt. Ar aktieru mākslu un tagad arī ar košanu pretiniekam. Futbols, protams, ka futbols. Rihards Gorgs šodien ciemos pie mums ir futbola kluba Aude spēlētājs, treneris, vadītājs, bērnu treneris. Droši vien, kad arī vēl ūdens pienesējis, ja vajag un visu dar. Krēkls izmazgāja arī, ja vajag. Ne? Čau, Rihards. Nu jā, futbola klubs Aude. Kaut kad bijāt virslīgā, tad atkal nebijāt, tagad atkal vairs neesat, ja? Jā. Cik es zinu. Bet jums tas klubs ir raksturīgs ar to, ka jums ir forša piramīda apakšā, jūs kādu nu patās atzinies viens no senākajiem klubiem. Jā, mēs pastāsti, kāds ir izveidojies un kā tas ir, teiksim, no kluba. Nu labi, droši vien kāds ir izveidojies, tad tu vēl gan jau, kad dzimis nebija, viņš izveidojās, tieši, ja? Bet kā tas ir, teiksim, no tiem pamatiem tikt līdz tai virslīgai, ja? Cik tas ir grūti vai viegli tādam klubam? Nu Tagad ir tāda iezīme, ka īpaši grūti tas nav. Ja tev ir čemodāns ar naudu, tad tu vari arī spēlēt virslīgā, bet nu, tas nav mūsu kluba mērķis. Mums ir tomēr pats galvenais ir tieši tie jaunieši, kā tu teici, tieši tā bērnu piramīda, kur mēs cenšamies šobrīd atjaunot līdz pilnībai, jo ir tā vēsture bijusi dažāda, esam spožāk, kas klubs bijis, tad netik spošs un mainās situācija un mainās arī pat tā komanda. Protams, par to tieši 1969. Gadu es nemācēšu izstāstīt, kas un kā, bet nu, klubs ir veidojies uz paju sabiedrības. Bija 9. Maijs Vecmilgrāvī. A, tu tik precīzi pat zini to visu? Nu, ir dzirdēts no nostāstiem. Un noteikti milzīgāko darbu tur ielicis ir Nu, jau aizgājušais, izcilējis futbola treneris Juris Docenko, Jā. Kurš bija tā kā, droši vien sirds un dvēseli, kurš arī uzturēja, bija superīgs stadions Vecmilgrāvī ar zaļu zāli un ļoti jauka atmosfēra, un tur futbols vienmēr bija. Tagad nezinu, kā ir, tagad mazliet švakāk. Bet, nu jā, un tad ir, es vairāk pateikšu tā no 90. Gada sākuma, tad, kad tieši man tēvs pārņēma to klubu, kad arī brālis vecākais sāka spēlēt, un tad man ir vairāk informācija, kas bija. Tad klubs spēlēja otrajā līgā, tika uz pirmo līgu, tad ilgu laiku spēlēja pirmajā līgā, un 2001. Gadā klubs tika uz virslīgu, kur nostartēja 3 gadus. Nu, jāsaka tā, tur pa pašu apakšu ļoti mocījās. Tad, kad izkrit, protams, no virslīgas, tas tā sāpīgi, jo nu, tā tomēr futbola elite liels gods spēlēt augstākajā līgā, bet nu, jā, šobrīd mēs esam to mērķi spēlētajā stiprāko sabiedrībā mazliet nolikuši lejā, jo nu, mūsuprāt nav jēga uztaisīt mākslīgu komandu, savākt tur spēlētājus no visurienes un tad tieši tur vienā sezonā tikt uz virslīgu. Un tad cīnīties virslīgā, un tad ir tā, vai nu nav, ja jā. Tu izkrīti, tad liela daļa kluba vispār izjūk Latvijā. Nu jā, jo spēlētāji aiziet, cik virslīgā mēs nespēlējam. Nu, tas ir zīmīgi arī tā, ka Latvijā ir klubs tiek uz virslīgu, atkal nomaina sastāvu, nevis to, ar kur ir ticis uz to augstāko līgu, bet paņem spēlētājus pārsvarā no kluba, kurš ir izkrits no virslīgu, un tad tie spēlētāji tur paliek un klubi mainās. Bet, nu jā, mūsu mērķis ir šobrīd tiešām uztaisīt to jauniešu sistēmu tādu pamatīgu, tā lai tiešām, kad no tā 4-gadnieka līdz pieaugušo komandai neiztrūks neviens posms un, ka, piemēram, tai pirmajai komandai, tagad populāri saukt meisterkomandai, pievienojās katru gadu kāds tur no jauniešu sistēmas 16-17 gadīgs talants. Bez Audes Latvijā ir vēl kāds klubs tāds, kurš tiešām ir arī, kurš saviem jauniešiem spēlē izaudzinājis pats savus spēlētājus un rukā? Vai pārsvarāji tādi, kas tomēr pērk tur tos jau gatavos džekus? Noteikti ir, jā. Es pa vienu no tādiem etaloniem uzskatu tagad ir Liepāja. Kādreiz Metalurgs jau ļoti labi to visu iesāka, bet tagad Māris Verpakovskis ir pārņēmis to klubu, kurš iegāja nedienās, izveidojas FK Liepāja. Un tur arī tiešām ir jauniešu sistēma un tiešām darbojās. Un, ka paskatās viņiem uz sastāvu arī tiešām spēlē. Jaunie spēlētāji daudz, tas pats ikaunieks, kas tagad ir viens no bombardieriem, virslīgi arī tieši ir no jauniešu sistēmas. Tā kā, nu, tas ir tā kā etalons. Protams, ir arī Daugavpilī
protams, nevis tā FC Daugavas, Daugavpils. Bet Pinaburg, jā, kas bija. Nē, tie nē, ir tagad BFC Daugavpils saucās komanda. Viņi pagājušajā gadā tika no pirmās līgas un, ka paskatās jauniešu čempionāts, tad tur ir tā, ka viņi liela daļa vecuma grupās, viņi tieši ir līderi un viņiem arī ir tie jaunie spēlētāji spēlētajā komandā. Tātad faktiski pie mums Latvijā pareizi izveidot klubu, izveidot piramīdu, līdz tam meistar līmenim nu, var izaugt spēlētājs. Nav tā, ka tur viņš izaug un saka, nav kur spēlēt vairāk. Es uzskatu, ka var, bet tas ir milzīgs darbs. Tur nebūs tā, ka tu vienu gadu pamēģinās un tev nesanāks un tu pametas. Nē, tur ir notiek jāpiedzīvo arī daudz neveiksmes un jābūt ļoti pacietīgam. Un tiešām var, ir jāizveido labi apstākļi, kur trenēties, ja labiem treneriem jābūt un tad viss ir iespējams. Mm-hmm. Tu pats bērnu treneris Audā būdams, tagad bērni kā ir, nu viņi nāk trenēties vai viņš, teiksim, nu kā, nu vecāki atved, ja, droši vien ka vecāks ar vecāku visgrūtāk, viņš pasaka, nu kā, mans dēls vēl nav čempions, ja, tad visi mēs ejam uz, es nezinu, uz konto, jo tur taču visi vinnē visu laiku. Nu, jā, tā, man liekas, vairāk tāda Rīgas komanda tāda slimība ir, ka jā, paskatās tabulā, kurš klubs ir uz doto brīdi labāks, tad visi tur tikai skraida no viena uz otru, kur vairāk medaļas. Bet mēs esam tā kā mazliet ārpus tā visa, cenšamies, mums varbūt, nu jā, mums nav tas uzstādījums, ka mums visiem tur komandām jābūt čempioniem. Protams, mēs priecājamies, ka ir rezultāti, ir kauls, ir medaļas, bet nebūs tā, ka mēs dzīsim kādu tur bērnu prom, tikai tāpēc, ka viņš, nezinu, nevar izcīnīt tās medaļas tur, nu, teiksim, jā, teiksim nepavelk tur uz superklases spēlētāju. Mēs kaut kā mēģinām tā pamatīgāk ielikt varbūt tos pamatus, jo kā ir dažādi bērni, ir atnāk viens, viņš ir uzreiz superzvaigzne, ir labāks pa visiem, ļoti ātri progresē tur, teiksim, pirmajā gadā un pēc tam apstājās, bet ir tādi, kuri, nezinu, man liekas, arī 5 gadus bumbulējās un tad, kad viņš tiešām saprot to spēli, sāk saprast, viņš ir varbūt pat daudz labāks nekā tas, kas visus tos iepriekšējos gadus tur ir bombardieši. Ir tie vēlie talanti un agrie talanti, jā. Viņus tā atšķir. Tagad Audā, nu pieņemsim vispār tā piramīda, cik liela ir, cik sanāk ir tie, teiksim, tās bērnu komandas, nu pa vecumiem jau ņem un cik, teiksim, nu kā piramīda, tāpēc jau viņi ir apakšā, mazie ir vairāk, paliek mazāk. Ja, cik strauji sarūk tas un cik vispār tās komandas ir, kurš, teiksim, ka bērns atnāk, cik viņam ir aptuveni jāiziet cauri tiem vecuma grupām? Mums ir tā, ka tagad septembrī mēs sāksim uzņemt 2010. Gadā dzimušos. Tas ir četrgadīgi puiki. Četrgadīgus puikas, bet nu, tas vēl nav, es uzskatu, tas nav tāds sacensību vecums, ka tur braukā uz sacensībām un tur viņi vairāk savā starpā tiešām apgūst kaut kādus pamatus, kā vispār kustēties un kas ir bumba un kā viņi atlec un mēs gan ar rokām, gan ar kājām visu kaut ko daram. Un tad ir kaut kādi, jā, 6 gadi, kad sāk startēt sacensībās, ir arī mēs Zemgales čempionātā startējam ar komandām. Un tad sanāk, jā, kad no tiem 6 gadiem, tagad līdz 14 mums ir katrā vecumā pa komandiņai. Tas ir katru gadu? Jā, pa katru gadu ir komanda, un tad ir, jā, tie 13-14 gadi, tas ir trenerim tāds baigi grūts posms, jo tad ir tā, ka vecāki arī bērnus mazliet palaiši, tā kā gribi dari, negribi nedari. Mm-hmm. Un tad ir tā, ka trenerim tiešām ir jānopūlās, lai noturētu viņus futbolā, jo vienmēr ir treneris, kurš teiks vienu, vajag tev spēlēt, bet tāpat tās viņš lielāko daļu pavada ar vienaudžiem, kuri lielākoties nu, nedara neko. Tieši tā. Un tad droši vien tas, kas ir klases biedrs, kurš sauc tur, es stūru uzpīpēt vai aiziet mm-hmm. kaut kur uz ballīt, ir, nu, ciešākā saitē nekā ar treneri. Jo, viņš ir arī vilinošāks. Nu, nu jā, jo tur ir meitenes un tur nu, visu, ko rāda pa televizoru ir. Tad ir baigi grūti. Un ir tā, ka es pats strādāju jau 9 gadus kā treneris, un tad tie mani pirmie, ar kuriem es sāku strādāt, jā, viņiem bija kaut 5 gadiņi, viņi tagad ir tajā vecumā, dažiem jau tur 16 nāk, un tad ir tie, kas
14 gados tiešām talantīgi puikas bija, bet kurus man bija visu laiku jāvelk uz treniņiem, jāzvana, un viņi man tur stāstīja, jā, ja treneri gribu spēlēt futbolu, nākšu, darīšu, bet īstenībā kaut kur vienmēr kaut kāds iemesls bija, kāpēc neatnākt uz treniņu, un tad, ja tādi, kas kādu gadu jau nespēlē pusgadu, un ir tā, ka jau 16 gados viņi sāk saprast, ka viņi ir mazliet kļūdījušies, un daži pat grib nākt atpakaļ trenēties, un dažiem ir mazliet neērti atnākt, bet nu, es it kā tēloju, jā, kas uz viņiem dusmīgs esmu un tā, bet patiesībā priecīgs. Patiesībā tiešām priecājos, ja kāds atnāk atpakaļ, un nu, mēs dodam iespēju, lai trenējās, lai dar, varbūt viņš neizaugs tur pa super futbolistu vai, nu, tas nebūs viņa maizes darbs, bet viņš būs disciplinēts un viņam būs vienmēr fiziski attīstīts džeks. Un kaut kur viņš piederēs, viņam nebūs jādomā, kā brīvo laiku pavadīt. Viņš, teiksim, sestdienās atnāks nospēlēs kaut vai tajā pašā pirmajā līgā ar čaļiem, aizies burgeru apēst un būs priecīgs. Nu, kaut kādu piederības sajūtu mēģinam dot. Un varbūt, nezinu, pēc gadiem 10 viņš būs izcils jurists, baņķieris, vienalga kas un nāks uz spēlēm. Tieši tā. Es vienmēr ir interesējis jauniešus, kad trenē. Es esmu runājis ar hokeja treneriem dažādiem. Visi viņi saka, ļoti daudz jāstrādā ar vecākiem. Ar vecākiem esot visi grūtāk tikt galā citreiz. Tas bērns varbūt pat tā, jā, viņš mierīgi, bet tad tur tētis vai mamma mājās kaut ko klārē visu laiku vēl, un tad draugi, un tad tur saka, neklausto treneri, dari tā, es zinu labāk. Cik bieži sanāk tieši runāt ar vecākiem, teiksim, to bērnu attīstībā, vai mēģināt tos vecākus piebremzēt, vai teikt, klausieties, ļaujiet darīt darbu? Jā, tas ir pēdējā laikā aizvien biežāk sanāk, tā teikt. Jo es atceros, tad, kad es trenējos, futbolā bija tā, ka, nu, es nezinu, nu, izlaist treniņu, tas bija, nu, pēdējais, ko, nu, nezinu, ja nevarēja aizbraukt ar autobusu, pazaudēja naudu vienalga ar kājām kaut vai gāja, bet darīja, es atceros, es uz Daugavas stadionu no Ķekavas braucu 11. Vakarā mājās, pēc tam no rīta uz skolu un likās, ka tā jābūt un nevienu brīdi neienāca prātā domai šodien augsts laiks vai šodien lietus līst un šodien karsta diena neiešu uz treniņu, man galva sāp vai kas, bet tagad ir tā, ka vajag vismazāko iemeslu bērnam, lai neaiziet uz treniņu un pat sāpīgākais jā, ka vecāki to atbalsta, jo pa lielam mēs jau viņus aicinām uz to futbolu, lai kaut kāda disciplīna būtu, lai tu pats sevi disciplinē, tu pats meklē savu motivāciju un, nu, es nezinu, man liekas, tā var izaugt pa kārtīgu cilvēku, ja tu, nu, tādās grūtās situācijās atrodi to motivāciju piespiest sev aiziet uz treniņu, jo iemesli neaiziet uz treniņu var tiešām atrast vienmēr. Jā, ja pēc tam būs tā, ka, zinu, lietus līst, es neiešu treniņu lietus līst, kā tu pēc tam spēlēs, ja lietus līst? Nu, tieši tā, iedomājieties, kas būtu, ja Anglijā kāds iedomātos neaiziet uz treniņu lietas dēļ, tad, laikam, sanākt pāris treniņu gadā tikai. Tieši tā, tieši tā. Tas sanāk, principā, tie bērni ir daudz nemotivētāk, vai viņi daudz vairāk izlaidušies tagad varētu būt? Vai viņiem ir daudz vairāk blakus apstākļu, ko darīt? Ir tad, arī... kad mēs augām, tad jau kas tur bija? Treniņš, skola, varbūt varēja drīkstēji pasīties televizoru pusstundu vakarā varbūt. Un viss, jā, varbūt. Bet, nu, es atceros, man īsti arī televizors neinteresē bērnībā. Būvēt štābiņus un spēlēt droši vien to pašu futbolu ārā vai vienalga hokeju, nu, vienalga kaut ko darīt ārā. Tagad ir tā, ka katram planšeta, telefons un mēs uz telefonu visi esam super futbolisti un vairāk neko dzīvē nevajag varbūt. Bet jā, nu tas ir, man liekas, tur ir vecākiem jāpiestrādā, ka tiešām kaut kur jāatrod, kā motivēt tos bērnus un nevienmēr vajag atļaut viņiem neiet uz to treniņu, jo es uzskatu, ka futbols ir tāds spilgts piemērs komandas spēlē, nu, tur nepietiks, ja no komandas 5 cilvēki trenēsies un pārējie tikai uz spēlēm atbrauks, cerams, ka atbrauks. Ar to, kādu to... vai tā arī ir, kur tikai uz spēlēm ir? Nē, nu, visādi ir gadījumi, jo, nu, trenerim jau jāpielāgojas, jo ir, nevar pievilt tos 5, varbūt, kas spēlē, trenējās, viņiem gribas spēlēt. Ja tu pateiksi tiem pārējiem, jūs netrenējaties, jūs nenākat, tad sanāk uzmest arī tos 5, kuri trenējās. Bet pēc tam arī tie 5 skatās ar grējas acis, kāpēc mums ir jātrenējās, ja tāpat var spēlēt un netrenēties. Tieši tāds koks ar diviem galiem. Tur ir, jā, ļoti, ļoti sarežģīti. Jo, nu jā, tas arī, ko es saviem tiem vecākajiem audzēkņiem tā mēģinu ieskaidrot, nu, ka tas nav boks. Boksā tu izēj ringā, ja tu esi slinkojies treniņā vai tu kļūdies, tu dabū pa muti un visi, tu pats pa sevi atbildi, jā. Futbolā tu izēji
pieci ir gatavi un pārējie nav pieci, bet un tā visi pamulti dabūs tā atbildība, ka tu neesi bijis treniņā. Tieši tā, tieši tā. Tagad mums teiksim, nu jāsaka, kā ir tas futbols Latvijā, nu viņš nu nav tā, kad baigi populārs būtu, nu spēlēm tur atnāks, nezinu, protokolā ierakstīs 300 spēlētāji, skatītāji 400, ja. Cik ļoti ietekmē tas, ka tas, nu virslīgas futbols, nu viņš mums ir, varbūt ka viņš ir normālā līmenī tādā, nu zināmā, ja, cik teiksim, cik nu viņš Latvijā var būt. Bet tas, nu teiksim, tas vecāks, viņš skai, nu mums taču futbols, nu kas viņš labākais hokeja spēlētājs ir, tomēr ir, nu pastieso, jojoj, ja. Nu, jā, droši vien, ka tas, ko skatās uz to, ko rāda pa televizoru, un es nezinu, es, piemēram, esmu novērojis, ka ļoti maz tādas komandas, kurām interesē tos skatītājs piesaistīt. Es pat nezinu, kāpēc, jo, man liekas, nu, es tagad runāšu kā spēlētājs, man ir lielāka bauda ir spēlēt, tad, kad tās tribīnas ir kaut cik pilnas, un ka sevišķi viņas vēl ir skaļas, tas vispār, nu, ir, tas vispār ir uzreiz cita kaut kādas emocijas uz laukumu, un man liekas, tas palīdz tā kā atvērties spēlētājiem, ja varbūt kāds klubs atrastu iespējas piesaistīt vēl tur līdzjutējus, varbūt viņam komanda ar kļūtu labāka, jo tas tā kā dzen uz priekšu. No kā vispār tāds labi leģionārs, nu jūs, teiksim, Auda, kā nu spiežat uz saviem spēlētājiem visi, bet tomēr uz leģionāriem tā kā, nu, kā paskatāties? Jā, šobrīd ir tāda situācija, ka mums pat cik ir kaut kāds posms jauniešu tajā sistēmā izkrits, tad mums ir gribot, negribot jāpiesaist. Mm-hmm. Jo mēs arī esam domājuši, vajag mums to lielo meistaru komandu vai nevajag, jo nu, tās pa lielam ir tikai izmaksas. Tur nekāds biznes, nekāda peļņa no tā klubam nav. Bet nu, mēs domājam, un es esmu par to, ka viņai noteikti jābūt, un ir jābūt pēc iespējas labāk jāizskatās, pēc iespējas labāk jāspēlē, jo, ja nebūs tā meistara komanda, tad pa lielam bērniem arī nav uz ko tiekties. Jā, tieši tā. Jā. Un arī, ja tā komanda ir tur, kas spēlē alus vēderu un lamājās, viņiem tas arī nebūs mērķis, kur tiekties. Tāpēc tā komanda, varbūt tie sportiskie rezultāti var tur būt viduvēji un kādi, bet viņai ir jāizskatās labi, ir jābūt patīkamiem cilvēkiem tur, nu, tiešām, lai tev gribas atbalstīt un lai tam bērnam ir mērķis, jo es gribētu būt viens no viņiem. Viņš redz, ka viņam ir uz ko tiekties un tur forši džeki spēlē. Tieši tā. Nevis tā. Starp citu, jā, vispār runāt pa virslīgu, pa Latvijas virslīgu futbolā. Kaut kādus gadus apakaļ, es atceros, tur aizēju pasties, tur tikai dzirdēju maķi pie maķi, ja? Kāds tu esi loceklis, ja, un vēl kaut kas tur laukumā. Tagad ir gājis uz priekšu, tas viss nav vairs tik briesmīgi. Man ir grūti atbildēt pa visām komandām. It kā jau tiesneši mēģina ierobežot. Cits vairāk, cits mazāk. Grūti teikt. Es domāju, ka uz priekšu ir gājis, bet ļoti, ļoti minimāli. Es varu atbildēt tikai pa savu komandu. Nu, es neteikšu, ka tur aizies uz spēli un viss būs super, kā viens otru uzslavē un tādas rozā brilles nevienam nelikšu. Protams, gadās emocijas ir uz laukuma un galvenais ir tas, ka no tā droši vien neciešu kaut kādu skatītāju un jauniešu. Mm-hmm. Tur uz burta B vārdiņš jau tas tā ikdiena. Bet tā, ka tur kaut kā ļoti ļauni kādam tur kliek tieši virsū sejā, tur vesela virkne vārdiem, no tā mēs mēģinam izvairīties. Mm-hmm. Kaut kad laiku apakaļ video klejoja apkārt pa internetu, kur bērnus trenējot, viņai māca krist un tēlot, nu vārtīties pa zemi, jums nav nekas tāds, nu cienvārus gribēs paprasīt kādam futbola trenerim. Nenotiek nekas tāds. Nu, it kā mēs to neuzsveram, ka mācam simulēt, bet nu savu heidu akrobātiku jau mēs pasniedzam bērniem, jo krist ir jāiemācās. Krītot, jā. Tas ir visam pamatā, bet nu, es esmu kategoriski pret simulāciju, tas ir. Man pašam jau jā, tā nērti paliek, kad aizvien vairāk parādās gan Facebookā video, kur salīdzina tur dažādas sporta veidus ar futbolu. Un tieši tā. Kad futbolisti tur krāsojās un galvenais ir frizūra tikai, bet tas arī tas ir. Mēs skatāmies uz ļoti tur mazu cilvēku daļu, tie ir nu, tur tās zvaigznes. Un, protams, ka viņi ir spilgti un tāpēc pa viņiem runā. A tagad, kad bērnu turnīrs kaut kāds kā, nu, sīkie tomēr pasaules čempionāti paskatās, jā, nu, droši vien, kad paši futbola spēlē viņi skatās, viņi redz, kā lielie veči skrien, kā krīt, kā tur, iedod pendeli par to, un tad sīkie saskatās, un tad kaut kādos turnīros viņi paši nemēģina tur kaut ko tādu darīt. Nu,
Ir jau tā, ir jau redzēts, ka tā notiek, bet nu, tas atkal nav, viņi jau bērni īsti to nesaprot, viņiem nu, nav tā ļaundabīgi. Viņi vairāk, man liekas, seko tām vairāk frizūrām un tur aprocēm kaut kādām, tas viņiem tur smuki buči, tas viņiem svarīgāk ir nekā to krišanu, viņi tā, viņi, man liekas, neuzsūc to tik ļoti. Tāda simulācija viņi tur neņem akrāt. Nu, izaugs, tad viņi piešausies to visu arī sapratīs. Nu, ja ir tas... kaut kāda sava niša jāatrod, varbūt, ja tu nevar izcili piespēlēt vai iesist golu, tad, lai tiktu laukumā, tev jāpieliek pie aktieru meistarības un arī atradīsies vieta komanda. Tieši. Rihards Gorkšs šovakar ciemos pie mums, droši vien, kad uzvārdi Gorkšs esat dzirdējuši ļoti diezgan daudz futbola sakarā. Viņam vecāks brālis tur Anglijā kaut kur ņēmās, izlasē kaut ko spēlējis. Kā ir, skatoties uz braču, ka nebija tāda skaldība? Nā, viens es arī gribētu, tā es arī varētu izlasē spēlēt. Nu, ir jā, es vienu brīdi jau bija tā, ka naktīs nevar aizmigt, jo cik ļoti gribētos arī to pašu, ko viņam gribētos būt profesionālam sportistam, bet nu jā, tas manā vecumā to pa vēlu ir apzināties, tas jau ir tiešām tajos gados 14 jau, ja jāizlemj, un nu, tas ir ļoti smags darbs uz to mērķi, ja ir jāiet un ar tādu domu jāceļās un jāiet gulēt, un smagi katru dienu ir jātrenējās, nebūs tā, ka tas pats no sevis notiks. Atnāks vienkārši. Jo, ja mēs palasam kaut kādas tur biogrāfijas par visiem slavenajiem futbolistiem, pa lielam nevienam jau nav tā, ka viņš vienkārši trenējies tur varbūt divreiz, trīsreiz nedēļā, un tad atbraucis kāds izvēlējies, un viņš ir futbolists numur viens, bet nu, pa lielam visi tur tās savas 8 stundas dienā ir pavadījuša bumbu. Un, jā, kā mācīja man Juris Docenko, ka tie pieskārieni bumbē ļoti svarīgi. Tur bez mazai 10 000 reizes dienā jāpieskarās bumbē, lai tev būtu kaut kādas cerības. Lai sanāk no tevis futbolists. Nedarīt tā kāds reiz kaut kādās filmās smukās tās, ka sīkais visu ar bumbu iet uz skolu, nāk mājās no skolas bumbu daudz. Nu, zin kā, ir jau tā, ka tu vienu vakaru noskaties tur iedvesmojošu filmu, Rocky vai ko tur, un tad vienu dienu tā izdarums tam, ai, beig garlaicīgi apniki, ieš labāk. Jā, nu, kaut ko citu darīt, bet nu, tiešām tiem, kuriem ir mērķis spēlēt futbolu, viņiem jābūt tādiem neatlaidīgiem, kas ir noteikti manam brālim arī labākā rakstura iezīme, ka viņš ir spītīgs un viņš noteikti tikai ar to arī panāca. Man atkal bija droši vien tas, ka jā, es 9 gados sāku spēlēt futbolu, tur patrenējos, gribējās kaut ko citu uzspēlēt, hokeju, tenisu, peldēšanā tur gāju un jā, pa lielam kādos gados 15-16 tikai sapratu to futbola burvību un tad jau laikam bija par vēlu. Tā. Tad sapratu, ka ar skaistiem bučiem un frizūrām būs pa mazlē. Tev vēl jaunāks brači, kā jums arī teica. Jā, ir Jorens. Kā tam iet? Tagad netik spīdoši, tā jau arī talantīgs, arī pati ir raksturs tā, ka individuāli daudz trenējās, bet jā, šogad viņš tā kā tika uz to FK Liepāji. Pie Virpakauskiem. Jā, un tad jā, kādu pusgadu tur trenējās. Un vienā no pārbaudes spēlēm jā, tā neveiksmīga traumas, saplēsa saites un tagad ir gara rehabilitācija. Jā, es ar tajās varu smauku tālāk. To arī novēlam. Jūs kā vecākie brači, kas teiksim jaunāko, nu zin kā labi, tur Fātrīts arī fūzi, zin kā spēc, nu, jo izveidoja, nu viņš arī Audā bija treneris, ja tu teici. Treneris, ne, viņš nu, tā kā prezidents kluba, viņš tā kā. Vēl krutāk. Nu, jā, teiksim, glāba. Jums bija tā kā, ka vecākie brači, kas sīko tādu, zin kā, nu, tu tādi tagad trenēties, tad nekā tos viņš uz treniņu, zin kā, tur. Vai viņš tomēr bez bračkām pats tik, tik trāk, jā, nav. Nu, jā, viņš pa cik ir jaunākais, tad viņš jau pats vairāk saskatījies uz vecāko brāli, viņam tā vairāk kontakts tā kā ar vecāko brāli, bet droši vien tas attālums, jo vecākais brālis jau 21 gadu vecumā tā kā aizbrauc uz Zviedriju spēlēt, un jaunākajiem tad sanāk bija kādi 11 gadi, un tas attālums jau tev grūti droši vien viņu tā nodresēt. Tas droši vien bija mans uzdevums. Tas zin kā skatījās tāpat kā vecākais rukā. Un tā. Nu, būtu jau nebūtu jau slikti trīs brāļi Gorkš izlasē. Jā, būtu bijis. Būtu bijis jauki. Jā. Tieši tā. Labi, tagad Audai, nu, kas priekšā ir šogad pirmā līga spēlē? Jā. Jā. Visās pārējās, teiksim, bērnu, kas ir bērnu kaudos čempionātos jaunieši arī visur, visur komandas ir? Nu, līdz tiem 14 gadiem, jā.
tas ir, jā, nu 14 gadīgi ir tikai tie vecākie jaunieši, mm-hmm. tādi, kas pilna komanda mums ir sanākusi un jā, tie ir. Pēc viņiem arī vēl ir kaut kāds čempionāts, tur 15, 16. Jā, jā, ir, bet mums tur nav komandas, jo es, jo, nu jā, tā vēsture mums ir tāda, ka tani vienā gadā mums izkrita kaut kādas jauniešu komandas un tad tie tagad kādi nu, trīs gadi ir tukšā bez jauniešiem, bet nu jā, tā mums lielākā cerība, ka tiem, kuriem tagad ir tie 14 gadi, ka viņi pēc tiem 3-4 gadiem nāks, tad arī kaut kādus mērķus stādīt augstākus. Nu, tad arī virslīga un čempionu titulu un visas lietas. nu, jā. Nu, kāpēc jā. Nē? Kāpēc nē? Kāpēc nē? Kurš ir tas bīstamākais periods, tiksim, labi, tu teici, 13-14 gadi, tur tā paliek jau tā, nu, ka teikt, bailīgi bišķi, ka tas puika jau sāk pats domāt kaut ko un sabiedrība ietekmē, vecāki varbūt bišķi vaļīgāk palaiž. Bet, teiksim, kaut kādas 16-17 pārējos pieaugušo futbolu, cik tas ir bīstami, kad bērns vispār vai, nu, jaunietis tenī brīdī jau vispār var pamest futbolu un šeiziet uz lielo skatās nekas nesanāk. Jā, tas arī ir tāds grūts posms, jo pa lielam, nu, es atceros savu 16-17 gadu, ka es tiešām aizgājuši treniņu, likās, ka es nekad mūžā negribētu vairs atgriezties tenī laukumā, bet nu kaut kā jau kaut kā pārdzīvoju, jo ļoti svarīgi ir kādā komandā tu esi. Ja tu būsi tur komandā, kur tev jau kājas trīcēs, pirms tu bumbu paņems, jo tu litās kāds tev matam tur nodos, mm-hmm. uzklieks tev, tad grūti un tad viss lielākā iespēja, ka tas bērns tiešām pametīs to futbolu. Es arī nesaku, ka viņš tur ir jāpieņem uz rociņām, jā un jāpiedod visas kļūdas, bet jābūt tādai nevis vienkārši trulai kliekšanai virsū, bet tiešām jāmāca, viņš ir jāmāca. Tur nevis treniņu laikā jākliec, bet varbūt pēc treniņa jāpaiet malā un jāpasaka, tev šitas pietrūkst, paņem bumbiņu pirms treniņa, pēc treniņa un atstrādā to, kas tev pietrūkst. Un tiešām jāmēģina atrast tur kaut kas labs, tur pasaki, šodien tev treniņā bumbas pieņemšana galīgi negāja, tu, nu, nemāki to izdarīt, bet jāatrod kaut kas labs, taču tev tur ideāls sitiens, ideāli pozīcijas izvēle, nu, kaut kāds. Nu, nevajag viņu, kā teikt, zemāk pa zāli. Jā, tieši tā. Un arī tur, jā, ir bieži, tas ir bieži novērots, ka tiem jauniešiem jau kājas trīts pirms viņš pieņēmis bumbu ir, un tad jau uzreiz aiziet divstāvīgi viņu tur noliek, un tad, protams, ka viņš nokārtu galvu aiziet pēc treniņu, viņam nav nekāda prieka nākt atpakaļ. Cik mazdienās jaunieši vispār, teiksim, ir tādi naski trenēties individuāli kaut ko? Vai viņi uz treniņiem nāk, dara visu kā vaig, bet ne pirms, ne pēc, saka, visi man treniņš no tagiem listikiem, tad es daru, tad es braucu mājās. Nu jā. Cik paliek vēl pēc tam individuāli kaut ko darīt? Tas jā, tā ir ar tāda lieta, kam jāpievērš uzmanība. Es kā treneris saviem tur jaunajiem puikām, kuriem ir tie 16 gadi, nu, kur tā kā meistar komandā mēģina to atgādināt visu laiku, tad arī ir tā. Kad tu atgādini, tad viņi to izdara pēc treniņa, paliek tur pasit pie spēles vai pasit pa vārtiem, uzspēlē kvadrātiņus, bet ja tu kādu laiku to neatgādini, tad viņiem ar tā izgaist tas viss, tad viņi nāk uz treniņu, atstrādā, aiziet. Mm-hmm. Bet, nu, svarīgi to visu laiku atgādināt. Nu jā, pareizi ir. Individuāli jāstrādā, visiem tas vairāk kā skaidrs. Labi, Rihard, vēlēsim Audai veiksmi. Cerams, ka jūs kaut kad atgriezīsieties virslīgā un tur pa to trīnieku kopā ar FK Liepāju, ja? Kas mums vēl tur ir tādi forši klubi, kas man patīk, nu, kad tur cīnīsieties ar tā, nu, tā smuki. Ja man patīk, kad klubiem nosaukumā ir nevis kaut kas, bet ir pilsēta, piemēram. Ja? Patīk. Kā, jā, nevis Liepaiskī Metaļurg, ja? bet FK Liepāju. Auda arī, Auda jau ir ar vēsturīti smuki spēlēti. Labi, lai veicās, lai nav traumas spēlētājiem, cik jums šogad čempionātos rukājiet sanāk? Pirmā līga un jaunieši vēl kaut kādi 5, 6 čempionāti? 9. 9 čempionāti. Jā. Nu tad katrā pa medaļai. Paldies. Kā minimums. Paldies. Kā minimums, nav varianti. Pasveicinu brāli, lai brālim veicās, kur viņš tagad spēlēs. Ir zināms, nav zināms? Nav zināms. Labi, tad mēs sauksim viņu pašu. Noslēpumu. Sauksim viņu pašu un prasīsim viņam pašam. Labi. Kas par kur tu spēlēsi. Jums arī lai veicās. Jā, paldies. Labi, Rihards Gorkšs, futbola kluba Auda treneris, jauniešu treneris, spēlētājs, kas vēl te man bija vadītājs, droši vien, kad prezidents, jā, dvieļu pienesējs, forma mazgātājs, jā, ka, jā, principā, viss. Galvenais, ka dara to, kas patīk. Tieši tā, galvenais ir darīt to, kas patīk, jā, sīkie trenēties, ejiet trenēties, futbolam nav nevainas, var močīt, un kā teikt, jā, jo jūs teiksiet rezultātu, nav tur izlasēt, tāpēc mēs neiesim, kā te viņi būs, ja jūs nenāksiet, vai ne? Tieši tā, zelta vārdi. Tieši tā, pagaidām atā.